Re! Viss ēters ir te! Gaismas pils, Saule Pērkons Daugava un daudzas citas mums visiem tik mīļas kordziesmas, pacelāti diriģenti un dziedātāji ar asarām acīs. Vakar vakarā ASV Minnesota štata Minneapolē beidzās Amerikas latviešu 15. Vispārējie dziesmu un deju svētki. Latvijas televīzijai bija iespēja ielūkoties noslēguma koncerta ģenerāla mēģinājumā. Kamēr vieni ievingrina balses, citi iesilda pirkstus. Gluži tāpat kā Rīgā, arī Minnesotā dziesmu un deju svētku noslēguma koncerts solās būt grandiosas. Mēs ikdienā nedabūnam izpaust mūsu latviskumu, un mēs sanākam šinīs reizēs, ka mēs tiešām satiekam citus draugus un citus muziķus, un viss no Amerikas, un no Kanādas, un Eiropas. Un Latvijas pat, un tas tiešām mums dod tādu iedvesmi strādāt un darboties tālāk, dzīvot tālāk. Pirmo reizi Amerikas dziesmu svētkos viesojas arī vispārējo dziesmu un deju svētku virsdiriģente Aira Birziņa. Viņa uzteica trimdas koru sagatavotību un līmeni. Lai arī pirmo reizi tā sajūta tomēr ir kā pie saviem, kā pie draugiem. Jo es esmu jau divas reizes viesosies Kanādas dziesmu svētkos, un daudzi no kolēģiem un dalībniekiem ir satikti iepriekš. Pirms divām nedēļām Eslingenā, Vācijā, dziesmu svētku tradīcijā vienojās Eiropas kori no 14 valstīm. Turklāt bija arī latviešu diasporas koru virsdiriģents Ivars Cinkus. Tā ir piederība un savas latviskās identitātes apliecināšana, jo it sevišķi dzīvot ārpus Latvijas, kā šeit ASV cilvēkiem šī sava identitāte latviskā ir jāapliecina kaut kādā veidā, un, protams, dejojot un dziedot, tas ir tas veids, kā tas tiek darīts. Nākamie dziesmu svētki ārpus Latvijas plānoti 2024. Gadā Toronto, Kanādā, bet jau nākamgad daudz trimdas kolektīvu plāno piedalīties arī lielajos dziesmu un deju svētkos Rīgā.